Es sāku gatavot, kad man bija 15. Iestājos kulinārā skolā 18 gadu vecumā. Nebija tik labs matemātiķis un fizičs. Es sāku strādāt virtuvē, un man kolēģis teica, ka man ir ķēriens uz to. Tad es devos uz San Francisco, lai arī pats esmu no Vašingtonas. Man ir latviešu radi no tēva puses. Es sevi izpaušu caur ēdienu. Katra garša man kaut ko simbolizē, piemēram, mājas. Vieta, no kuras es nāku. Amerikā, rietumos, kur es uzaugu, ir dažāda ēdienu kultūra. Katru dienu tu vari izbaudīt ko citu. Un tas ir kaut kas tāds, kas sāk notikt arī Latvijā. Manuprāt, Latvijas produkti ir ļoti brīnišķīgi, un no tiem arī var variēt dažādos veidos. Ēdiens noteikti ir viena no tām lietām, pret kuru cilvēki atļaujās būt kritiski, jo cilvēki ir specifiski. Ja tu vari apmierināt 90% no saviem klientiem, un tu neesi no šīs vietas, tad tas ir ļoti patīkam sajūta. Jā, tā ir arī kultūra. Restorāna biznesa ir kultūra pati par sevi. Tā ir kā sava veida apmaiņa. Ja tu esi mākslinieks, mūziķis, tu vienmēr domā par to, ko tu dari. Un visu laiku tavu galva ir darba režīmā. Tas nav office darbs, kur tu piecos beidzis strādāt. Tev jāsako līdz laikam, jāstās, ko cilvēki vēlas, jāstās, kas ir atbilstošāks šai dienai. Ja, piemēram, saulaina diena, es nevēlos ēst kaut ko smagnējus, jūtos tā, ka man jāēd kaut kas vieglāks. Runājot par kultūru, viena svarīga lieta mūsu restorānā, tas atrodas blakus marketam, bet tā kā es runāju ar saviem draugiem, viņi prasa, kur tu pēc ēdienu? Es saku, centrāla tirgu. Viņi saka, ko tiešām? Es atbildu, no jā, nakts tirgu arī, kādēļ gan ne. Tās ir ļoti brīnišķīgas vietas, kur dabūt ēdienu. Un cilvēki no tā kaut kā baidās. Es nesaprotu, kādēļ tāda attieksme no cilvēkiem, kad es sāku runāt par centrālu tirgu vai arī par nakts tirgu. Tas ir ļoti labs lauku ēdiens. Brīvajā laikā man ļoti patīk iziet pie dabas, īpaši vasaras laikā. Pagājušajā nedēļā es biju Salkrastos, atpūtos pie jūras. You know, 30 minutes from our doorstep, it's great. Right now, I tagad no rītiem man ļoti patīk klausīties kaut ko tādu, kas man uzmundrina, jo jāsāk kustēties. Man ļoti patīk ķīmijas brāļi. Tad pat dienu vairāk es paklausos regēju. Zero Seven man viņa ļoti patīk. Vecās dziesmas no Mobija, Pinka no Seattles. Es klausos arī Nirvānu, Alice in Chains. Es fanoju pa Tribes in the City, kopš es ierados Latvijā. Kas vēl man patīk? Man patīk Alice P., Latvijas blues rocks. Protams, instrumenti patīk, viņi ir lieliski. Astronauti, Mārā ir skaista balss. Lāpšu pasaules sildoto vairāk ik mirklēsu nu akrišņi rudeni krītu matos un piesaucu iesnas es esmu tumsa es varu tevi nobiedēt un es kā luksa foru gaismas mainos mainos katru brīdi es kā luksa fors. Ir viena tāda dīvaina lieta Latvijā, pie kuras neesmu pieredzis. Es nesaprotu, kā latvieši var būt tik tīri ziemā. Viņi ir tik ļoti sakopti. Ģērbšanās stils ir tik ļoti kārtīgs. Varētu būt tā, ka ienāk kāds iekšā iestādē ar pilnīgi tīrām melnām kurpēm. Laikam viņiem ir mašīna, man nav mašīna. Bet, kad cilvēki ienāk iekšā, es esmu parasti šokā. Es parasti ienāku kaut kur tāds nevīžīgs.
Skatoties uz manām rokām, raisās vairāk stāstu. Piemēram, šis te, man bija 15 gadi. Es biju kaut kā iemācījies nepareizi salātus griezt, un tāpēc iegriezu pirkstās, nezināju īsti, ko es daru. Šis te ir labs stāsts no manā iepriekšējā bosa, kas bija citā restorānā. Viņš bija ļoti dusmīgs vienu dienu un iecirta manējo roku krāsnī un teica, lai es strādāju ātrāk. Un pārējās ir maziņas. Es nezinu, bet es lepojos savām rētām. Lūdzu, labu apetīti! I'll be